Nosaukums Dzeņa darbnīca ir patiešām atbilstošs, jo šajā nedēļas nogalē Rīgas zoodārzs klaudz tā it kā šeit vienlaicīgi darbotos kāds 100 dzeņu. Bet patiesībā klaudzoņi rada putnu draugi, kas nemitīgi viens otru nomainot, darina putnu būrīšus. Katru gadu braucam jau kāds 5 gadus no vietas. Mums privāti māja mēs liekam būrīšus pie kokiem, vai nu pie mēkas kaut kur piestiprinam. Un iepriekšējā jau ir apdzīvot? Visi apdzīvot, tikai zīlīts nedzīvo, dzīvo zvirbuļi tur un strazdi. Pirmā reize šodien atnācām uz, labs laiks atnācām uz zoo un skatāmies, ka notiek darbnīca. Tad atnācām izmēģināt. Kam tas būrīts, Kārli, būs? Man. Tev? Man ir putniem. Kādiem putniem? Zīviem. Šogad dzeņa darbnīcā pirmo reizi top ne tikai putnu būrīši, bet arī kumšķīši, jeb īpašas dāvniņas putniem, kas darinātas no dažādu zoodārza iemītnieku kamieļu, alpaku un ziemeļbriežu vilnas. To pēc tam cilvēki var paņemt līdzi, piestiprināt pie būriešiem kaut kur netālu pie koka zariem, un putniņi labprāt izmantos šo vilnu kā ligzdas materiālu. Pašos būrīšos gan neko iekšā likt nevajadzētu, ne barību, ne spalvas vai ligzdas materiālus. Ar interjeru iekārtošanu putni paši tiks galā, uzsver zoodārzes speciālisti. Strazdu un zīlīšu būrīšus vislabāk uzstādīt pie koka vai sienas aptuveni 3 līdz 5 metru augstumā. Stiprināšanai pie koka nevajadzētu izmantot stieples, kas kokam augot tož ņauks. Vislabākais vienkārši nagla. Būtiskākais, kas ir jāizdara. Tad, kad citām naglu iekšā, kokā, tad naglu nevajag iesist līdz galam, bet vajag atstāt apmēram centimetru laukā. Koks aug resnumā ievelk naglu iekšā. Tas nozīmē, ka pēc pāris gadiem atkal vajag pavilkt ārā, lai bišītiņi brīvāks. Gatavojot putnu būru, viena no galvenajām lietām, kam jāpievērš uzmanība, ka dēlīša nevēlētai malai jābūt iekšpusē, jo putniņš pa viņu kāps ārā uz skreju. Tad, nu, skatīsimies, kā man veiksies. Nu re, minūtes 10 un būrītis zīlītēm, mušķērājiem un zvirbuļiem gatavs. Ja nepaguvāt piedalīties dzeņa darbnīcā Rīgas zoodārzā, tad nākamajā nedēļas nogalē tā notiks zoodārza filiālē Cīruļi. Bet dažādi putnu dienas pasākumi turpināsies līdz pat māja sākumam. Sīkāk informāciju par tiem var atrast mājaslapā putnudienas.lv. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.